Esiet sveicināti pēdējā Auto 2000 sērijā aizbrauc no Vācijas laukiem līdz Latvijai ar autiņu zem 1000 eiro. Pagājušajā sērijā Roberts uzsāk ceļu māju. Bijām apskatīt klientam auto, sēriju beidzām ar to, ka braucām pie citiem latviešiem, lai dabūtu dzeltenos numurus. Bet pirms sākam šīs nedēļas sēriju, ieraksti komentārā, kura sērija tev patika vislabāk un kādu kontentu vēlētos redzēt no mums vēl. Bet tagad gan sākam šīs dienas sēriju. No kas ir ar to tur? Policistiem? Visur stāvi. Viņi pēc tiem tur bānī, kur jāmaksā, tur stāv arī čeko. Un kā tev pagaidām nav apturējuši? Vēl nē, tāpēc, ka es redzu, ka viņi stāv, es fūrēju pa sāni. Te fūrs pilns uz laiku. Tagad no cerības ir liels, ka tu tiks mājās, bet no šitiem diviem vai kāds tiks mājās? Par mašīnām es tagad mazāk satraucos. Man tie transportnieki sāk baidīt vairāk. Pa numuriem pat ir bīstamāk, jā? Ko viņi var izdarīt? Tur noraut numurs un viss? Es saku, Nu gan jā, tu jau dzelteniem drīkst pa Vāciju, pēkšņi tu jau bez numuriem sanāk, Jo. ka tu brauc. Nu labi, Rob. labi ir. Saziņ bišķi vēlāk tad jau. Davai. Mums bija līdz latviešu džekiem Vācija atlikuši 40 minūtes. Tikko trēls uzzinīja, ka pēc stundas būs Vācija. Atvedīs mums Volvo V90 cross country, paņems uz Latviju 318. Jā, nu nav varianti, lai trēlim ar nečakarētu. Nu, diena mums ir interesanti. Kāpēc? Izskatās, ka mēs Placī būsim pusdivos. Bembas mums nav savāks. Šodien ir īsā diena, jo rīt ir ceturtdien kaut kādi svētki. Rīt Vācijā viss ir ciet. Tad, nu, ļoti interesanti būs, vai mēs vispār šodien dabūsim BMW kalvīšu. Vai BMW dabūsim tikai pēc svētkiem, kas ir piekdiena. Jo, bet šie cilvēki teica, ka varbūt piekdiena nestrādā un acīm redzot, varbūt tikai būs pirmdiena. Tā kā iespējams pat Arturs brauks arī viens un Kalvīts brauks arī viens. Nu, ļoti te mainīga situācija. Tāpēc katru brīdi kaut kas izmainās. Vācija ir neparedzama, interesanta. Ko komentēs Arturs un es gribu arī Kalvīšu vārdu. Ir tā, ka es laikam gribētu braukt divatā. Zinot Audi stāstu A4, to jūs noteikti jau redzējāt vai redzēsiet. Gribētos noteikti braukt ar vēl kādu kopā, jo jā, būs interesanti. Bet, nu, laiks rādīs, kā būs, tā būs. Mēģināsim, brauksim, skatīsimies. Ir štrēms par kaut kādiem numuriem, kaut kas tam līdzīgs. Zini kā, laikam vairāk man ir par to, vai es tikšu līdz mājām. Par ko tev ir štrēms pašlaik? Pa dokumentu. Pastāst, kas bija tajiem dokumentiem? Nu, aizmirst Placī tajā, tur X6 mēs skatījāmies. ID karta. Jā, Kur viņš teica, kur atsūtīs? uz Placi. Uz Latviju nesūta? Forši kāds Kalvīts un alus kastu blakus kamerā. Pagaidu, ko sūtīt uz Latviju? Nē, nu lai sūta uz Unu. Vēl es izdomāju tikko variantu. Nu, tas ir bišķīt riskanti, protams, bet, nu, Jūs aizbraucam. izlaist, ne? Nē, jā. Ko mēs te darīsim? Aizbraukt uz Placi, nokraut to tur, bet ziniet, beigā braukāšana. Bet, nu, Un kāpēc doķiem? Nē, nu, aizbraukt pēc Bembi ar kaut kādiem numuriem. Savākt to un tad braukt pēc numuriem īstajiem. pats sanāk. Jā, bet varbūt viņi nebūs vaļā, saprot. Jā, bet nu to Bembi jau nevar savākt, jo viņi neceļ Kalvīti. Neceļ? Nu, jā. Viņš jau zvanīja 3 reizes Bembs neatdod. Viņi jau varbūt ir jau brīvdienās. Tāpēc es saku, iespējams, ka Bembs tikai ies mājās pirmdien. Un šodien ir trešdiena, lai jūs skatītāji saprast, par ko iet runa. Vai, cik skaista sagadīšanās! Nebija tā dziesma. Zvan Kalvītam tur. Ticu, es ticu, tā. Es nevaru, man liekas, tā kamera tūlīt izģērbsies no tā, kā rokas svīst. Zvan tam. Kas pa lustīgu līgošanu? Robim arī jautri iet. Robim arī iet jautri. Visjautrāk iet arī man. Šī te reāli paveicās. Bija iekāpuši pie smagā jau uz pārbaudu. Nav vēl. Tā, ka jā, mašīnas nav, numuri nav, visur policija, numuri nav, nu, ka, Beigās skatieties, mēs paši piesaucām ar šito halo menti. Fokusējamies, dabūsim autiņu, dabūsim numurs, viss būs kārtībā, jādomā pozitīvi, sazvanīsim to tās pārdevēju.
noteikti pusdienās aizgāja, viņi noteikti noliek telefonu pusdienās. Viņš jau no 10. sanāca. 10. bija pirmais zvans, tad bija 11. tad, kur tā viņam brokas vēl nav nogājuši no galvas. Kaut kāds komentārs, kur tavs pozitīvisms palika? Dokumenti palika tur, varbūt pozitīvs, numuru nav. Numuru nav, bembis nav. Trīs tuvi jālido būs šodien, tā lidmašīna. Tu tak nelido? Kur tā viss saules un viss mants? Tos es uzdāvinās. Kas ir Ārts, kur ir jūs garīgais? Ziehen an Gente. Mazais update. Pacēla, BMW pacēla, viņi pabrauks mājā. Bet nav īsā diena. Nav īsā. Viņi teica, ka īsā diena. Nē, viņi domā, ka rītā. Rīt vispār ir brīvs. Piektdien varbūt ir īsā diena. Tātad kā, Kalvītim nav apskat, man ir apskat mašīnai. Tātad... Kalvītim tur muķīs kaut kā dokuments, tur varēsim uzprasīt, kā viņi tur muķī, bet kaut kā viņi tur muķī. Lai bez apskats var dabūt zeltenos. Zelteniem vispār domāt pa Vāciju braukt. Nu, Džeki brauks, okei. Bet ja jau viņas var uztaisīt kā tāds, tad jau viņi jau... Nu, viņi domāt, teiksim, tagad es esmu Askos un līdz Tukumam, līdz apskatē tikai. Tuvākai apskats stacijā. Pat kā viens dienas atļauj, bet ar numuriem. Bet tikai viņu var uztaisīt 5 dienām, lai tu vari vairāk dienas pabraukt. Bet kur ir... Jā, bet tā jau nav ķufs. Viņi tāpat ir derīgi Vācijā. Jā, tāpēc tā ir tā kā. Ok. Kur tev ir tas tur? Vaivs, mūsu E39 stīga, vilks pa bāni. Galu. Es nerunā vairāk. Bazoni dokumentiem. Tātad tas liktenīgais brīdis, kad tu atbrauc uz placi pēc savas ļaļas. Vai kur ir? Protams. Cold start. Parādīšu visiem, kā ir cold start. Te būs tas. Vai mēs tiekam mājās vai ne ar Audi? Tagad apstādini video un ierakst komentārā, kā tev šķiet, vai Arturs piedarbinās un vai varēs tikt līdz Latvijai ar šo Audi. Davai. Es zinu, ka būs. Kas tu sīkstē? Es nezinu. Moskva točs un kaut kāds immobilizers? Jautnat un vārķi. Jo te apakšā kaut vādi karājās. Pamēģi vēl. Labi, ka tās mašīnas jau jāved prom nav priekšā. Tas savs sīkums, kā viņam nelec viņš? Ko 39. divatā brauks uz mājām? Šito lastaču mēs varētu pārēt ar pat. Aizdīs viņam vienkārši viņu atpakaļ kaut kā. Aizvilks. Un pateiks savāc to savu miskari. Viņam taču teica, ka vajag aizbraukt līdz Latvijai. Motor, haraši, motor, good. Get rībe, good. Cik pabrauc? 5 kilometrus, good. Re, kur ir tiešām tas stāsts, ja? Kad atbrauc Vāciju nopirkt mašīnu, ja? Tev atstūlīt izbeigsies no tās. Kaut kā tā, draugi. Tas kaudīt policies. Labi, uzgriezīs tam pitparam. Tā nu ir. Mans ir sakrāmēts, bet mašīna nelec. Es nezinu, kas te notiek. Vēl jau ir, zin, kāds jautājums. Ne jautājums, bet Kalvīts jau var vēl izbrauc ar savu 39. Pēc kura mēs brauksim pakaļ. Un ka tur arī nav ziebas, bet, cerams, būs labi. Nu, pulkstens jau ir 4:30, beidzot mēs esam pie Grandis, tūlīt Lidiņā nopirkām viņiem pa daraku. Jāgarīt un ananās puķiem, jau nebrauksim pie večiem, ne? Ar puķiem stūlu pie večiem. Es braucu vispār ar puķiem pie večiem. Nav gadījies, ne? Ne? Tas ļoti labi, cerams arī, ka negadīsies.
Uzdāvināsim viņam tādu mazu padāraku un paņemam numurs un šaujam tālāk pēc BM, bet pēc BM mēs nepaspēsim, jo plats būs ciet no šeienes, mums ir 2,5 stundas, ja? Jā. 2. 2 stundas. Tā kā mēs nepaspēsim, cerams, ka mums attaisīs vārtiņas, ja, kaut kā. Laiks pārbrauks cauri. Laiks pārbrauks cauri, jo viņam jau ir E39, tas jau esot baigies, ja? Aizbrauks cauri, nesačakājam buferi. Nu, labā ziņas, ka Robs jau ir leišos. Sliktā ziņas Artūram A4 neiet. Nezinu, varbūt no viņiem jānopērk mašīna. Vai Artūrs var iet mājās, bet tad zeltenā numuru nedarēs. Ir Hyundai, ir. Nē, viņai nav. Viņai būtu uztaisījuši. Neko, tad liks tos, kas jaunikam domā tā. Bet tad tu brauc, ne? Nē, Redzi, kāpēc? tāpēc, ka man jau pašam ir savu Bez piedzīvumu. cuha? Ārpus Vācijas brauc. Atbraucam beidzot pie viņiem. Visu dienu braucam pie tevis. Grandes auto. Bergers arī ir, ne? Bergers patās, jā. Kādreiz strādāja Bergerā, jā? Nestrādāju, bet mums tur plats bija blakā. Ok. Mēs īrējām tur un tagad mēs esam šeit jau gadus 4. Apskatāmies vairāk kāds viņam atpakaļ. Uz Latviju arī iet kāds autiņš ik pa laikam. Visu laiku iet, jā. Vakar bija latvieši. Jā? Motiņas atved. Labs. Lielam jau viss, es domāju, mums aizmēs uz Latviju. Elektro, jā? Ātri vai vēl. Agri vai vēl. Tesla arī noteikti interesanti. Tesla neies uz Latviju, tā ir 170 nobraukums, tā kā tā nekvalificēsies. Šis ir Rīgleks, jā? Tas ir Rīgaks, jā. Un cena kāda šitādiem ir? 26 mēs viņu tirgojam. Okay. Viņi ir nobraukumi, bet viens saimnieks nav īsti ļoti apstāvoklis. Baigas mukātām. Duāli motors. Jūs arī braukājāt, skatāties autiņus, teiksim, klientiem apkārt, tur tā mēģināt kaut ko. Rēti, bet jā. Es jau gribētu teikt, ja jums vajag, tad... Nē, pasūtījums diezgan daudz uz Latviju vedam. Kurītā arī busu krafteri vedu. Tu pats savā gaitā tad... Es braukšu uz kuģi. Okay. Es izguļos tur normāli. Runājot uzreiz par savā gaitā iešanu, mēs paņēmām 2 numurus, mums jau viens autiņš nomira. No tiem 2? Jā. Otram braucam... Jā, minēt Bembis. Audi. Bembim bija labs saimnieks. Bembis vēl nav izbraucis, mēs brauksim tikai pakaļ. Bet pēc tevīm vēl 2 stundas būs brauciens. Bet eļas lampiņa Audikam iedegās. Mēs domājam arī, ka degviela jau visu laiku startējas, bet nelaic. Degviela labākā? Tipiri ielējām arī. Bija un ielējām vēl. Ok, jo baigi bieži jāiet tā, kad viņi ir atsiet. Nu, cerēsim, ka jā, nu, liela ir iespēja, ka nesataisīsim, bet mēs bijām domājuši moši paskatīties pie tevi to Hyundai, vai tu viņu atved vai nē? Viņš ceļā ir. Ceļā. Jā. Šodien vakarā tik būs, jā? Es domāju, ka viņš drīz būs. Mēs noskaidrosim, cik viņš būs. Šitā uz Latviju tur ietvarēs dabūt. Jā? Jā, uz Latvijā viņš jau ļoti populārs ir. Kas tas vispār ir? Ora. Ora, kas taisa? Ķīnieši. GVMs. Viņiem 11 cena noteikti, vai ne? Jā, viņām ļoti laba cena, reāli 2-gadīga mašīna, 20 nobraukus, un viņi nopirkt, kaut kādu 14, 16. Latvijā droši vien viņi kādu 16 maksās. Es no šitām neko nesaprotu. Vispār. Viņi cena brīd baigi reklamēt. Jā. Latvijā nesredzēs, Rīgā baigi daudz viņus ir. Tiešām daudz. Es jau Rīgā neesmu bijis. Nu, tu cauri. Viņš kaut kur izbrauc cauri. Es jau tik cik līdz autolāstēm Jā, baigi labi, ka nojuma, ne? Nu, tāds labs Tas ir mašīnas. baigi, jā. Pirmkārt, var mašīnas tīrīt, otrkārt var parādīt, jo Jā. Vācijā pēdējos gadus visu laiku līst. Jā. Visu laiku līst. Pirms gadiem 10 tā nebija. Man cik ir pats ilgi es nodzīvoju savā Vācijā? No 18. gada. Crazy. Mēs te 1. gada tādu. Pervak. Rītīgākā. Varam iet tur lietas līdz ārā, tur vēl mums visādi. Da, apskatāmies, viss klāsts, kas ir. Parādīsim cilvēkiem. Ieliksim arī šeit linku zem šī YouTube sērijas, lai uz džekiem var uzspiest. Ja kādam interesē autiņu, varēs nākt B-klasi.
Šis nav nekur internetā, bet B-klase automāts, benzīns, višķiņ durvi ir pabojāti, bet līdz 200 nobraukus kaut kā 2,5 eiro. Tas ļoti labi cena. Nu, ļoti labi. Mums nav tā Vien jau ir jau. Automāts benzīns, tas jau tas, ko prasa. Jā, pirksis pārvērt Es Latvijā. domāju, ka perfekts variants. Es ar šito iešu līdz mājās. Es jau redzu pirmo, kas vajag latviešiem. XC70, tā ir mašīna, kas vajadzīga. Jā, es daudz nobraucu, 370 kaut kā netīkām Spānijā viņi nopirkā. Jā? Bet tā viņš ļoti labi. Spānijā, kamēr atpūtāties, bet dzērāt sangrī noteikti. No, apmēram, jā. Un Šito pēc tu trešās tirgo- sangrijas Jā. netīšām Tu tirgo viņai nav problēmas. D5? Jā, Tas ir galvenais. Tad viņš noripos tikpat vēl. Jā, tas pilnīgi mierīgi. tikko piebraukts noteikti skaitās. Jā. Bet neizskatās pēc kilo. Nu, bišķiņ beigti, jā, par Druscīt. Otrs blakus sēdētāji. Tāpēc, ka oriģināli. Tāpēc, ka ventilācija. Zini, Pārāk daudz es nebiju ventilējās. tik redzējis beņš. Netīrs. Mēs esam arī diezgan pieprasīts uz Latviju. Jā, jocīgi neviens nepērk viņu neskapēc. Maksāja, man liekas, tagad cik kaut kāda 11 eiro. Nezinu, kāpēc nepērk. Nu, nobraucis padaudz 200 eiro ar kaut ko, bet ļoti labs stāvoklis. Tiešām daudz vajag labi. Šitā ir policijas Jā, mašīna? jā, mums tāda bija kaut kādas 40 tādas. 40. Jā. Kopā. Bija gan vesels, gan sasistas. Tur daļa detaļās ir aizgājusi karotēs, daļa ir pārdotas. Bet ļoti labs mašīnas. Nu, par to cenu. Un cik šitāds maksā jau? 20 eiro. Wow. Un nobraukums 130, 140. ļoti labi cena. Jā. S-maks, jā? Jā. 7 vietas vai policistiem bija 5? 5. Jo viņam aizmugurē ir tāds kapīšs, viss Ah, bagažnieks ok, pilns ar Cilvēks labāk. Ā, nu jā, cilvēki būrē. Tur ir tāds atvilkums. Nu, kas vēl no tālāk galva kaut kāds mīzes, ko nevar atdot, varbūt par iesmērēt mums, lai mēs varam pačakarēties. Ko mēs Pačakarēties nebūs, ko baigi. 5. sērijas sedans nav pieprasīt vārds ar vieglu pārdot. Nu, šits iet uz trešajām valstīm. Jā? Nu, sēšu, tas katru jauniešu sapni. Tas nav mūsēji. Nekas. Piečuk. Benzīns, jā. Dīzel vajadzēja, dīzel vajadzēja. Konteineros arī mašīnas ir? Ne, tur ir... Kas no kuram, es domāju, tie visi tur ir nomas konteineri. Tie nav Pastāst, mūsēji. kā ir beidz. O tie, kas saka mums Latviju, deguši mašīnu, o tur kā ir, kad sadeg mašīnu? Izkust. Kā viņi ir, kad degus, nu? Kā jums liekas? Tādas var pacelt atpakaļ, vai nē? Tā viņi prasa, viņi nav slīkus vai degus? Nu šitā ir degus, un tagad Lietuva slīks. izdarīt, ka mēs esam tādi, par to grib atstāt zaļu formētāju. Ui, te jau ir tāds Ļaļas. ļaļa plastačs. Astačks. ML. Nē, šis viss ir ātrīgi galvs, tas nav mūsēji. Ok. Šitāds mašīnas iet uz Āfriku. Viss kaut kur uz tur. Jā, tur katrs Afrikānis. Kaut kāds Albāni, Āfrika. Šitāds mūsējs, bet tas viss tāds eksports kaut kā vienam kaut kas sasist, kaut kas ir motori defektori. Kaut kas Šitāds pārdots. jau kabluks gan Porsche Mercedes. Kabuts ir košs, tas ir pārdots. Tas iet uz Itāliju. Wow. Šitas ir motori defekts, šitas ir dabūnams. Motor Tas ir- defekts. Jā, tas ir bišķiņ salūzis. Bišķi. Bampers bišķi austās. Tur vajag piekrāsot, jā. Vāk aiztaisno. Kādā krāsā tu gribi? Tāda Arī kaut kāds tur kaut kas busiks tā bija. kā arī ir diezgan pieprasīt. Būs viņa labi, jā, tas ir pasažiernieks trandīt, tas ir pieejams. No, Ļoti cik labs. cena? Šitos 15. prasa. Kaut ko. Jums ir 3 nobraukums oriģināli. Ui, tas labs nobraukt. Jā, mums vajag to kravinieku. Jā. L2K1. Tu līdz atradīsi. Toyotiņa re, kur ir kravinieks, tā no Latvijas ir. No Latvijas? Mhm. Pastāst, reku no Latvijas ir dzēn Tur ir mašīna. kāds prezdaļi no Latvijas. Var vieglāk pārdot no Latvijā, jā? Vienkārši 20 gadu laikā tie kontakti jau ir radušies, un mēs tās daudz līzinga mašīnas vadam. Nu, galvenais jau ir vēsture, stāvoklis. Bet Mums nav jau tā, viss ka ir uz Latvijas atbilstoši. mašīnām Vācijā skatās tā kā uz rumāņu, teiksim.
Ir, bet tāpēc vienmēr obligāti vācu brīfam jābūt. Okay. Vienmēr obligāti brīfam jābūt vācu. To mēs visu uztaisam. Mēs arī varam nosertificēt mašīnas. Nu, mums jāmācās no jums, kā ir ar šitiem brīfiem, jo es sapratu, ka mums ir bieži elektroauto, kas nāk no Nīderlandes, un tur arī var kaut ko uztaisīt vācu brīfi, ka tev vairs nevajag iet apskat. Ja Nīderlandes apskati derīgi, tad brīfā būs vismaz apskat. Tā mēs tagad ar Nīderlandes dokumentiem speciālējam jaunu čufu. Jā, un Nīderlandes mašīnām parasti nekad nav coci, vai ne? Jā, tieši tā. Pasūt, jā. Var caur eiro coci pasūtīt, tur vienmēr diezgan dārgi. Jums ir jāatrod savā raistā vienkārši dīleri. Un jāsadraudzējās ar viņiem, jo pie dīleriem ir tā, ja normāls dīlers, tad līdz 150 eiro un coci var uztaisīt. Jā. Un Volkswagen grupai šito nevajag visiem stāstīt, bet... Nu, lai viss ir. Tur ir online saits, kas tev var iedot. Ja tev ir Škoda, Audi, Volkswagen, online ieraksts šasī, bam, 2 dienās tev cocis būs 120 eiro. Nu, vot, redzēt. Nav kaut kas jau. Pastāst, kā ciets muks uz Latviju. Busiks. Dzeltenajā. Šitas ir pār 3 tonnām. Tas ir pār 3 tonnām, bet mēs varam arī busus 3 tonnām uztaisīt. Krašķeki viss var uztaisīt. Es tev saku, viņi man daudz ko ir palīdzējis. Ir bus 3 tonnām, te uztaisīs līdz 3 tonnām. Ja ir pār 3 tonnām, viņat nevajadzēs. Jāmācās. Galvenais vienkārši jāatbrauc. Jāmācās vēl daudz, bet mēs samācīsimies. Nu, vēl dabujām numurus, reku, ka Audāram ir numuri un atrošanās. Tik nezinu, kur viņas liks. Tā ir pie sienas vai Audāram virsū. Tad ir kalvītim, kur nav čuks, bet ir apdrošināšana. Kalvīt tev šitas ir iepriecināja, ne? Nu, tad tikko jau apdrošināt sev mazas sots, tad jau. Kalvīts vispār. Galvenais, lai šitai cik par derīgi. Maz, ka to viņi ieraudzīt. Es redzēju, kā citu rumāņu sarkano flamītu uztaisīja šito dzelteno pa sarkanajām numuriem. Vajag sarkano marķieru, aizkrāsot dzelteno ciet, un tev jau ir sarkanie numuri tikai 5 dienu. Tā kā mēģināsim rullēt šitie numuri, tagad brauksim pēc LBMD, Jā, cerams dabūs. Viņi 6 strādā 2 stundas braukt, bet tagad ir 5. Tad jau paspēs, ne? Tagad 5. Kur viņš tā? Ludenberga. Un kaut kur, es kaut kur. Īstenībā, kur ir Vācijas, kur mēs esam Dortmund, un zin, kur ir Frankfurt, Maina, kur šitan, Oder, Maina. Oder ir šeit, Maina te. Frankfurt, Maina, šitan? Es domāju, viņš man prasīja pa Oder. Jo es viņam teicu, man visai Vācijā jābrauc pār. Tad jau Mainas nav tik trāk, bet tik un tā. Tā kā Paldies, Džek. Nu, noteikti. Nav ko. Paldies. Paldies, tu braucam tālāk. Lai jums labi ripo. Paldies. Paldies. Prieks bija satikt. Apusēji. Kas ar to bembi? Tu uzzvanīji pat? Jābrauc uz to pusi, es zvanīšu, mēģināšu. Nē, paga, kā mēs Kur ir tagad doķi? darām? Paga, kas ko, kā? Tu. Paga, kas ar doķiem? Vai tagad? Es plēšu nostāju? Nē. Kāpēc tu tā dari? Kur tu ņirdi? Tev vajag tos doķus vai ne? Tā es jau tā mašīni saplīsos arču. Pohuj, pa to Audi, ka bembi. Es iemetīšu šo barču, tu tik neaizmirst. Ja kas doķi ir Ja barču? kas zvan? Tā, nu izskatās, ka mēs brauksim vienu mašīnu mājās. Tas ir 39. Bez rūs. Es neteiktu tik skaļi, tu jau ar viņu aizbrauc. Nu jā, redzēs. Varbūt tu beigās nebrauksiet nemaz tik ātri mājās ap 2. Tā mēs ar to VSS cilojies mājās. Numuru nav. Brīvdienas tagad pirmdien. Cerams, ka pīpīpē mēs strādā, lai telefonu uzlādās. Ja tas neies, tad mēs brauks ar parasto kartu. Zīmēs krāsu, kur mēs ir. No kālī, mēs esam klāt. Jā, tūlīt būs patiesības brīdis. Bet tu taču teici, ka viņi ir plastači. Jā, ir jau arī. Tikai tāpat jau šaubu iekšā kaut kādi jau ir. Sirdī dziļi. Bet tā šauba radās tagad kaut kad no... Tagad tu saprot, ka tūlīt jābrauc ar viņu. Es ceru, viņam, kad tu brauks mājās šitā numerā, saki, mums līdz online ar šitā tālākie latvieši. Jo viņš mums prasīja par to, ka mēs braucam. Jā? Jā.
Vienkārši. Tādās viņi teica, kā tā sieviete bija baigi satraukusies. Saka, mums ir latviešu tie handleri numuri, un šitie ir tikai līdz unnē. Izņemt. Lastačka. Ui! Dod, es lieku numurs, ir par to runāt, viss dzēl. Satraukums. Thank you. Bitte, kein Problem. Ja. Thank you. Wir machen jetzt auch Feiern und nach Ja, Hause ich jetzt. weiß. Ich habe meinen Kopf so. Okay, danke. Ja, bitte. Braucht ihr irgendwie Hilfe oder okay, alles? Alles gut. Macht ihr schon. Macht es schon jetzt. Okay. Okay. Dankeschön. Danke, alles Gute. Bye. Ja, ciao. Ciao. Schönen Tag noch. Čau! Nu, Kalvīt, ko viņš tur teica tev? Viņš teica, ka viņiem galvu kūp, kad visi nostrādājušies, grib mājās atpūsties un vai nevajag palīdzību uz salikt izdarīt, lai var braukt. Nē, viss kol. Šo mācam, jā? Šo, dai. Rīdeks. Pagamenti. Halo, menti! Halo, menti. Hei. Piedarbini, lai silst tev. Alles Gute. Ja. Okay, danke. Schön langsam fahren. Kontrollieren, Öl, Wasser. Ja, wie weiß. Altes Auto. Ja, weiß man nie. Ja. Ja. Lieber zweimal gucken, aber schnell. Jā, ich weiß. Kein Problem. Dzirdēji, ko viņš vēl man pateica? No. Galvenais kontrolēt no eļas, antifrīzu, viss, nu. Kaut kā nav aizdomīgi, neteiksim. Pēkšņi aizdomīgi, ne? Viņš pateica par tiem antifrīzēm un eļām, ko? Ne? Ir. Benzīntanks. Tā kā galīgākais. Arču, mums vajag benzīnu tanku. Kāds sajūtas, Kalvīt, 39? Stresu. Bet tā, redz, pretislīd nedeg vairs tā kļūda. Domā, nodzēs? Nezinu. Jāieliek degviela, jāizslēdz migliņas. Muzons. Šis vismaz rūts. Arī fakti. 39. Tu mūs dzirdi? Es dzirdu tagad, kur jūs bija? Mēs tepat. Es dzirdu, kur jūs bija? Jā, brauc mums te un parāda, kur benzīntanks. Kā es varu zināt, kur ir benzīntanks? Nu labi, Bārčs šolīt uzliks navigation. Piedzīvojums var sākties. Zini, kas? Kaut kāda gaisa trubi puš. Kurs nost, te pa kalnu trešo. Skaties te, kā palāda. No te, bet reku tur. Jā, 39. ir savākts. Laižam uzpildīties. Tā, kur tur? Taisni tur kaut kā jābrauc. Braucam uzpildīties un tad jau Kur ir zelta? laižam uz māju pusi. Vai tagad, ja nav tā jauta, kā tad tu to galu izspiedīsi tā bērnu? Nezinu. Kaut kas jāštuko. Nē, motors jau tā labi rūcē, ne? Stoba riet viss. Nezinu. Svecis ir mainīts, nav saprast viss pa vainu. Ritošāk pizģets. Beigt tā, ka vajag sorry. Bet tā jau labs, man liekas, ne? Pagam Igalniekiem var braukt Vācijā? Ieslēgt. Uzpresi. Igalnām var braukt Vācijā ieslēgtām? Protams, ka nē, fanās. Tev čūpa nav, tu vēl gribi jau pontoties Nīgls slēgt iekšā sajā. Bet tas jau kā tā jau Bembis dara. Tā Latvijā stendē dara, bet ne Vācijā. Protams. Tā Vaskos darot, es dzirdēju. Bļā, izšau garām. Kur jūs braucat pa krēsti jāgrēs? Jā, ka nav. Kalvits jau ir aizpeldējis pa 39. pabrauc garām. Es viņam telefonu pat noliku navigācijai. No Kalvīts tikko savāds Bembi, jauda pazuda. Viņš saka, ka līdz mūsu placim jātiek, tā kā līdz Rīgai aizbrauc kaut kāds 60 km no Tukuma. Tas mums tagad ir jāpieveic.
Tad jau var skatīsies. Tad skatīsies, kas ir Arčum un kas ir Klāvam ar BMW. Bet tikmēr Opčiks jau ir Latvijā. Vēl ir Latvijā jāizbrauc un tad jau viņš ir mājās, tā ka viss ir ok. Golfiņš no Lietuvas Republikas. Iebraucam, tulītām Latvijā. Sveiciens mājās. Esam klāt. Nākamais jau no placa. Nu tā, Kalvīt, kas sakāms? Esam nobraukuši cik kilometrus? Kaut kāds 70. Un kā esam... Tā jau viss ok, jauda nav, bet tā gaitā viss ok, ka ieskrējies. Tad arī var M3. Es īstenībā pat var nolikt, viņš ir tā M3 paņemt varbūt pēc sajūtām, bet tā. Tā kā jā, griežamies iekšā placī. Liktenīgais brīdis ir klāt, vai A4 leks vai neleks. Ja nelec, tad ir slikti. Ja lec, labi. Ko tu Migls ieslēdz? Šitā tagad. Tu griezi iekšā, nepabrauc garām. Tā Haden viss grab. Haden grab. Tur bija viens āmurs sit pa visiem diskiem. Davai, mazā. Es domāju, ka tur kaut kas, ja kāds drošinātais varbūt. Telefons. Kraftsoft pumpe. Jā, tas mums vajag 28. Pasies, vai nav izdedzis. 28. Vai nav tā? Palaidīs man. Tagad 20A. Kā var saprast, kurš ir 20A? Tur ir numuriņas kaut kur sāniņā. Vesels, jā? Jā, tas nav vainīgais. Tā es arī domāju. Las taču, ka mana. Ja kā viņš salīmēsim. Kāpēc viņš te līdz, kas neizvarīt? Es nezinām tās. Prosti šitā neredzi, šitas ir no laikam. Zini, ko veco tehniku? Ir kaut kāda atslēga, ko pasist? Pa kuriem? Pasitīs pa to augstspiedienu sūkni. Kur tas nezis palika? No ko, saulains vakars, dodamies jau uz veikalu. Izrādās Arčum neies mašīna. Jā, diemžēl, bet Audi ir pievīlis mūs un mani. Pievildās Audi un privāten Radapten. Service. Kas? Deutsch sprechen. Deutsch. Behai nav jauda, bet jūs rīt braucu 4 ārā sanāk. Jā. Es domāju, Beku tiks. Ar Bembi mēs tiksim. Bembis aizbrauks. Kad tu sasniedz 100 km/h, viss ir štuks. Es šļupstu? 100 štuks tikai teikt. Tas ir vismēr. Nē, man tikai 190 štuk nobraukt. Ok. Ļaļā, jā. Cik nobraukums? 190 000. 2 būs klāt, diemžēl. Varbūt vajadzēja tralu vēst. Pag, ko varētu izdarīt šito A4, lai viņš man tur vietu neaizņem? Varbūt kāds latvietis gatavs atbraukt pie mums ciemos, paņemt viņu pielaist un varēs dabūt viņu bez maksas. Tagad tāda ideja varbūt ir entuziasts kāds. Vai nu atpiekap? Ne? Paga, bet ja viņš nepielaiž uzceļ vienkārši vajadzētu viņu dabūt pielaist. Vai arī saprast, kas pa vaini, jo tur varbūt viss kaut kas. Zini, kā es uzprasīšu tam turkam, cik viņš šrotā dod pa viņu? Jā. Cik tu domā? Cik varētu Cik viņš iedos? Jā. Es domāju, ka 300 eiro maksimums. Nu, kur 300? Šrots jau ir ieinteresēts. Jā. Es domāju 300 vairāk. Nē, es biju domājis par 200. Es arī biju domājis 200. Ja ir piedāvāts arī šrotiem, teiksim. Nē, es darītu tā. Es iedotu polim, kaimiņos, papējautā, kas tas ir, lai viņš apskatās, kas tas par defektu. Pasaka, cik tas defektu labošana maksā. Ja tur ir kosmos, tad iet naglās.
Ja nav kosmosa, tas jāsataisa. Bet, ja polis sataisa, tad Arčs pērk biļeti, lido šurp un brauc, lai nobeigtu to, teiksim, to koncertu. Sēriju. Ne? Jā, bet viens pats, lai ir interesanti. Ne? Es skatos. Ja tur eļļas lampiņas netiks un tādas lietas, tad Nē, kā, jādabon viņus pie dziesmas, ne jau, tu jau viņi grib caur Audi centru, lai es saprotu. No kāda Audi centra? Tad vispār neiet runa par Audi centru, tad iet runa par to, lai nedeg eļļas lampiņu. Tā ko? A4 pievīla. 39. uzkrauts, tikko ielējām degvielu. Kalvīts vēl uztaisīja tikko pārbaudījumu. Mēs sajauc atslēgu. Sajauc atslēgu, tā pirmā nelec, es domāju, nemulka atkal. Bet jā, mēs braucam mājās, paguļam, paēdam, nomazgājamies. Pāris stundiņas paguļam un 4 startējam no rīta ārā. Tā kā jā, pievīla man A4-nieks. Arī Kalvīt. Jā, diemžēl. Diemžēl, bet pievīla. Teiktu no stūguņi vispār nav. Nu, ko 3.9. vai tad ir bijuši? Šotka strādā, viss strādā. Normāli naktsums ir uzmanības neredz. Nu, nekas. Kas mums te ledi kaut kādi? Salikt, jā. Pārbaudīsim gaismas, eļļas, visu. Eļļa mums arī ir līdzi, ja kas 2 litri. Jā. Gan, ka nav. Tā, šeit Roberts no Auto 2000, Zemīts L11. Golfs 4. dīzelīts 1.9 ir ieradies. 22. gada dīzelis melnā krāsā, pats saviem spēkiem ar numuriem. Kā mums gāja Vācijā, kā mums vēl joprojām ir šurpceļš no Vācijas, kā iet kolēģiem, bet esam Latvijā. Sekojiet līdzi un uzziniet vairāk. Auto 2000, Zemīts L11. No? Runā Kalvīt. Es nezinu, varam braukt ārā tagad. Nu, pagaid, kas vispār sākās pastāstīt? Kalvīt saka, nevarēs pagulēt tagad. Nu jā, mēs atbraucam, vakars tagad ir. Cik pulksten? 10, nav, es nezinu. Tāpēc Vācu laika ir 10. Tad 11 pēc Latvijas laika. Ja mēs te bijām ārā pusdienās mēnu. Jūs esat dzēruši? Jā. Kāpēc likums rās 1100 km? Tāpēc, ka tur ir novirzes draugs mīļais. Tu caur Belorusiem mošku uzliec. Un skaties arī nebrauc caur... Nu nopietni. Es zinu, es kārtībā esmu braucis, es zināšu. Tu vienreiz Zarkavā tā arī brauc. Nemuldu. Nils stāstīja, man tā liekas, ja nemaldos. Nē. Kalvīt teica, taisns ceļš. Atceraties. Nu jā, taisnība ceļš. Bet, kāds jums plāns? Pagaid, ko tagad Arči domā? Gājamies, pāēdam vakariņas. Jāstāst, ko Kalvīts. Es labprāt pagulētu visu šīt, lai ir enerģija, bet ja viņš ir gatavs... Bet jūs esat 2, ņemat, mainaties un braucat. Nav jau vienam jābrauc. Tagad spēdat, nomazgājaties, viens brauc, otrs guļ, pienāk rīts, otrs guļ, otrs brauc, viss. Nu labi, vajag zini, kas vajag uzlādēt telefonus tagad. Nu, mēs tāpat kā stundu vēl būsim. Nu labi. Pāēst dušas, viss tāpat ir stunda vismaz. Nu, davai te pēdam, nosmaskalojamies un salādiem telefonus un dodam. Jā. Nu, reka Džekta dod ārā, būs jau rītā mājās, uz vakarpusi. Vai es pa dienu jau? Pa dienu! Kristaps teica, mēs jau varam uztrāpīt uz vēlajā pusdienā. Nu, Jādačā būs jautri. tev uztraukums. Es skatos darogu. Kuru? Nu, Belarus? tur jau viss ir kārtībā. Tur baigi izskās viss. Nu, bet, protams. Štuk 7. Reku Varšau, hops, uz augšu, čik. Hops, un reku jau galvenais. Vienīgais līkums, kur pagriezies, ir Varšavā. Nē? Pārējais ir taisn. Bērnis ir līdz atceries. Es taču zinu. To es zinu. Jā. Nē, vismaz labi, kad būs tā kā es parasti blakām vai aizmugurē. Tev jau lācis aizmugurē. Lācis kopā. Es jau gulēšu blakus. Nu, es jau ar ko es te pagulēšu. Višķīt nosnaudīšos, lai rīt gaismas poļos sāka startēt. Polijā iebrauc. Change. Un līdz Latvijai satiks. Nu, tad skatāmies, kā viņiem ies, ja viņi brauks ārā šovakar. Ja? Būs labi. Pagaid, es esat dzēruši, vai ne? Nu, Kalvīt. Tavs attraukums vai kas? Nu, vai tam tik traki tas brauciens? Nu, labāk nekā lidmašīna. Nu, tad paēdīs un laidīs ārā. Tā nu ko, Kalvīt, laižam ārā, Jā. uztankojamies
pilnu bāciņu, nākamā pietur folija. Jā, tieši tā. Tā kā jā, mans tur vaļā. Mans ir sakrāmēts, bagažnieks mums ir pilns, kā saka, līdz lūpai. Un jā, pildam degvielu, Kalvīts gatavs. Jā. Kalvīts sāk braukt, viņš ņem nakti uz sevi. Tā kā piedzīvojums var sākties ar E39 skaistuli. Kalvīt, kas tev sakāms pirms brauciena? Nu, uz bogam. Labi, davai. Sekojam, dodam. Kur būs nākamā bāka polija? Tā vajadzētu, nē? Vai nu pirms? Nu, skatīsimies. Es ceru, ka nē. Nu, beigās cik pie 6 litri? Bija vēl ielējām, tas ristādi. Let's go! Pulkstens mums ir bez 10:02 naktī. Vēl ir kaut kādi 200-300 km līdz Berlīnei. Šoferi, kā jūties? 200 km nobraukt? Īsmā šodien jau nobraukt, ja kaut kādi 800. Vairāk. 1000, apmēram mēs 1000 varētu būt nobraukuši. Bet nu pagaidām ir nobraukti. Labi, kad visvērtākā mašīna šitā no visām nobraucām. Pagaidām ir 200 km nobraukt, pulkstens ir bez 10:02. Ar rīta gaismu būsim Polijā, ne? Nākamā tankošanās Polijā. Tā kā jā, maucam. Bija mums sastrāgumi pa ceļam jau viens, ne? Avārija bija, jā, vairākas mašīnas. Jā. Vairākas mašīnas bija, bet nu, šofers vēl ir modrs, kā saka, miegs nenāk. Cenšamies kaut kā, nezinu, runāties vai ko, lai miegs nenāk. Jā, 200 km nobraukti. Mēģināšu parādīt. Tā kā jā, 200 km nomaukti, maucam tālāk. Nākamo noteikti pie Berlīnas, ne, uztaisīsim video. Grūtajā tumsā. Jā, neuzslēgt, jo bānī vēl mašīnas. Jā, un to gaismu negribās arī tā bāzt. Tā saka, uz augšu mums vēl nav pļunkas. Nav tonēt logi, tā kā akvārijā, tāpēc jā. Ka nesiet pie stūras, miegs nedaudz nāk, varbūt nemelošu. Bet arī nav tā, ka slēdz ārā. Tā vēl mums ir 1500 km priekšā. Turpiniet skatīties, nā? Tuvāk patiesībā jau ir. Kā te apgaismojās. Tā kā jā. Būs Nokijas brilles jau ārā. Pa dienu būs Nokijas brilles. Parādīšu kādām brillēm cilvēkam jāstaigā. Lot. Tāpēc jā, reku ir zīme. Berlīna 285 km. Ganz genau. Bis morgen. Bis morgen bisschen Spaß. Čeki bija pārsties Vācijā, bauc jau kā vācieši. Jā, alles klar. Alles klar, alles gut. Dankeschön un tiekamies nedaudz vēlāk. Skatāmies tālāk. Ir cik pulkstens? 6, 7, es pat nezinu. 5, 18. Esam nobraukuši 576 km, un kur mēs esam? Polska. Tikko pārbraucām robežu. Alles gut. Tā kā jā, esam Polijā. Veiksmīgi tikām pāri, kā saka, robežai. Un kustamies tālāk. 39. Bomba, ne mašīna, ne Kalvīt. Bomba. Nu ko, pirmais pitstops. Nobraukuši cik? 600 km. Bembīts murrā. Kalvīt. Tur jāmaksā? Nē, ko teiks skatītājiem? Tu gribi uz toaleti sākumā? Jā, pirmā pietura apstājāmies. Samainīsimies. Kas tur ir? Šokta lomas krāpē. Noteikti. Kalvīts pārbaud kaut ko. Nu, kāds emocijas nogurums? Ir labi? Kā bembis? Labs. Viens čūns mazāk. Kalvīts jau kaut ko jau plēš ārā jau. 33% taniej Ko labs rīts vēlreiz. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 59,90. Esmu pie stūras. 1100 km vēl priekšā.
Tu Robčik saka, tad uz bāni labāk liet, jā? Tu pilnu tankoji uzreiz, ne atkal? Jā. Okay. Jā, mazs updates pa 3.9. Nu, nav komentāru, autiņš super, brauc ļoti labi. Nekas nepurinās, ne bremzes, ne riepas, tā kā. Pirkums labs. Jā, viņš nav stāvējis. Nu, beigas es apskatu, kāds ir samainīja par golu. Baigi forši, ka mums tas tur ir ne ekrāns. Mūziku var uzlikt. Savādāk Polijā tās radiostacijas, jā? Jā, filmu var uzkrāmēt arī. Nu, ko esam? Benzīna tankā pildam otro bāku 3.9. Cerams, ka izbrauksim ar 2 bākām līdz Latvijai. Poļos laba cena īstenībā benzīnam, ja tā skatos. Īstenībā pēc tam jāprēķinās kaut eiro 50 litrā vai eiro 60 mums jāapskatās. Bet jā, otro bāciņu pildam 3.9. Un mīzojam tālāk. Kalvīts ir sastresojies nedaudz. Vai tāpēc, ka tur tālumā transportnieki. Un jā, uzpildamies un gāžam tālāk. 1000 nobraucām. Jā, interesanti. Aizgāja par Riņķi, tāpēc es skatos 4 km uzlikām Vācijā. Uzlikām nolīdz, un tā rādās 5 km, tātad esam 1005 km nobraukuši, tuvojamies jau pa Lielam Varšavai, palika, nezinu, tuvojamies Varšavai. Gaidam ar nepacietību Varšavas to, cerēs, kas bija? Jā. Nu, tu saprati, kur brauc apakšā. Ja to nevar neuzfilmēt. Vēl ko gribēju minēt, patēriņš šim autiņam vidēji, ātrums visu laiku ir, lai droši varētu aizbraukt mājās, nespīcināt autiņu, 130, 120 līdz 140. Vidējais patēriņš autiņam 7,3. Nu ko? Ko tu teiksi, Kalvīt? Zini šito vietu? Cik te reizes nav braukts cauri. Parāda visiem pārējiem skatītājiem, kur mēs esam. Slavenajā tunelī, nezinu, kā viņi nosaukt. Tunels uz Auto 2000. Ko tu smēji? Propķis beidzās. Galvenais neaizbraucam uz Baltkrievi. Tas ir pats galvenais. Ja mēs tur aizplēši, tad mēs apakaļ nav noteikti. Jā, tas gan. Bet no 7 stundas vēl tikai. Lielākā daļa ir nobraukt. Ko? Tu pirms stundas teici 7 stundas. Kur tu runā? Kāds stundas? Lejš tojās, robežas. Mazais apdeicis, lai tās Lietuvas robežas. Un Arturam vēl tiesības līdz. Tas nekas. Pēc ir 2 grupiņas. Nogurums ir diezgan spēcīgs, teikšu godīgi. Ja nav gulāts vispār, bet mēs jau esam Lietuvā. Ko tas nozīmē? Tu esi praktiski jau mājās jau. Cerams, neapstādās, lai nav jāsēž stundu un jārunā, jātēlo, ka nemāk valodu. Ja man ir nepoļā tas, ka viņi baigi angliski negrib runāt. Man tā liekas. Varbūt es kļūdos. Nezinu, negrib pārbaudīt nemaz. Jā, tas gan. Polim jau vienalga, ko mēs vēl dārām. Visiem viņi seko ved iekšā. Tā ir tavu tā mierinājuma, tā loģika, jā, tu esi izdomājis. Nē, viss šos kārtībā, tur pat nav ko domāt par to. Tūlīt esam jau pie robežas, braucam iekšā. Tad atkal bānis, turpinam braukt pa bāni. Vienā brīdī beidzās bānis, un tad jau gan jau tur jau sajūt jau mājas smaržu. Nu, jau tagad jau sajūt. Nobraukuši esam 1358 kilometrus. Jo BMW-tim ir 7,2 patēriņš. Kā jums liekas, skatītāji, ierakstiet komentāros? Tas ir labi vai slikti? Malas, ka labi uz tādu vecu motoru. Un vēl brauc un brauc. Jā, tiešām. Vispār. Jā, arī ir robeža. Jā. Labi, šitā nefilmējam. Laikam pusdienlaiks bija. Tur neviens vispār nebija. Man liekas, ka viņi metuši mieri. Rupas brīvdienu paņēma. Otrā pusē bija, jā. Laikam no Latvijas visu labo ved ārā. Par radariem cerams, ka bildi nebūs, jo pa nakti braucot vispār neko nevarēja redzēt, lietas gāzi.
Polijā arī diezgan nav zīmes, jā. bija tās vidējās kontrols, visur, bet ļoti dīvaini ir norādīts, ka vidējās kontrols radars, zīme norādīta, bet nav norādīts ātrums, un tu pēc veizi tu mēģini kaut ko skatīties, saprast, un tu īsti nesaprot arī 100, 120, 130. Nu, cerams, ka neatlieks nevienu bildi. Es gribu, Kalvi, dzirdēt tavu viedokli. Mēs esam Lietuvā, samainījāmies. Jā, braucam caur Žagarciem. Ceļš ir perfekts. Jūt, ka tuvojamies Latvijai. Fantastika. Saka, ceļš slikti Lietuvā, jā? Nu, tie, kas ved uz Latvijā. Bet tā kopumā vispār kaut ko pastāst, varbūt skatītājiem. Nogurums ir, saprot, liels, bet Jā. kaut ko varbūt grib pakomentēt. Ne, tu gan iz rita nolauz, Bembi. Par to mēs nerunājam šobrīd. Tu viņu nolausīs, man liekas, līdz Latvijai. Vēl. Paga. Tu. Pats galvenais, ka mēs atbrauc ātrāk kā kolēģi no Vācijas. Tas pats galvenais. Jo viņi tur aizķērās kaut kur stundu tur, stundu šite, un mēs spējās ātrāk atbraucam. Mēs vēl SD kartes aizvedām. Tā kā tas arī ir baigais fakts. Jā, esam Lietuvā, tuvojāmies Latvijas robežai. Interesants piedzīvojums, teiksim tā. Interesants piedzīvojums parādīt cilvēkiem, kā ir atrast autiņu zemā budžetā. Tā būtu pareizi teikt? Nu, grūti. Zem budžeta. Nē, kā labas. Grūti atrast, vai ne? Kas te ir? Nezinu, kamer 50. Laikam, ne? Jā, re, kur ir? Kāds sakars? Lauku vidū 50 kamera. Ritīgi loģiski. Man ļoti žēl, mīļie skatītāji, ka jūs neredzat aizkulises godīgi, jo Kalvīts, kad izslēdz kameru, tad tā spridzināšana nāk no viņa ārā visvairāk. Bet tāpat tās viņš spridzina, jo nogurums ir pārņēmis mūs un... Average speed zone ahead. Kur mēs esam, Žagariņos? Garām jau. Pagalītēm brauc garām. Tā kā jā, skatieties tālāk, mums vēl ir 105 kilometri līdz Tukumam. Nekas vēl nav beidzies. Kas tur ir, Kalvīt? Nu, graņķe. Izdomāju uzbērt uz asfaltēnā brīdī. Tas tā, lai jūt, kad tuvojamies. Kam tuvojamies? Nu, Latviju. 1,4 kilometri. Mēs esam Latvijā. Ar ko? E39 bezdrūvas sedanā. Ļaļa! Pus empakā. Netonātiem logiem, oriģināli probēgi. Cik ir? 192 jau. Jau! 2 pienāca klāt. Kas tur ir? Mēs ir Latvijā. Kā tu zini? Atcerās, ka viņi maksāja 900 eiro tā mašīna. Atbraucām un paklausies, kā viņi murrā. Viņi rūtas kopš Vācijas. Es neko nedzirdu. Nu, perfekts, strādāt, zinēji. Kur mēs esam, Kalvīt? Es nesaprotu. Laitplāns. Oi, facelifts. Tātad, kur mēs esam, Kalvīt? Stāsti. Tā ir Latvija. Tā ir kas? Mūsu mīļā Latvija. Yes. Un ar ko mēs atbraucām? 39 pa 900 eiro. Tātad sanāca, sagāja. Man nesagāja ar A4, bet tu paņem 39 stīgā. Nu, reāli. Mēs var parādīt pie Latvijas rīt. Tu piebrauks vai kā? Nē, skarā. Tepars sarūsē. Paga, parādīšu. Tepars sarūsē. Tepars ir rūs. Vispār nekur nekā. Pasveicinam šito. Nē, nav mums. Salam aleikum! Nav rūs, ir bukti, jā. Paskatās uz durvi iekšā. Paskatās uz durvi iekšā. Vispār nekur nav rast. Rast? Rast. Reiku bišķiņ. Sākums. Tā kā
Molnīgs nomainīgs. Tu esi priecīgs par savu pirkumu. 900 eiro mašīna, vēl pie tam 39. Jā, jūs jau zināt cilvēki, kāda ir 39, viņi ir sarūsējuši, teikšu atklāt. Man pašam 39, viņš arī sarūsēs. Pasies spāniem, vispār nekas burvīgi, viss čoks. Bet kā murrā? Nu jā. Brauc. Kā vispār ceļš? Ko? Bija labi? Bija labi vienam, bet noteikti garlaicīgi, divatā interesanti. Pasmējāmies, ne? Normāli. Tā kā jā, esam Latvijā, 39. ir atbrauc uz Latviju. Braucam tālāk uz māju pusi, bet 39. ir Latvijā. Jā, forši, gāja jautri, piedzīvojam pilni. Sākums jau nekalvīt, kāds bija pa tumsu braukt. Ko? Bez lukturiem. Tas gaits man liekas gāž. Vēl šaus sašaurinājums, tik pat 12 km. Tā kā jā, esam iebraukuši Latvijā, baigi forši, labs sajūts ir, ka tikām. Jo autiņš tiešām ir stīgā, nedaudz jāpaskatās, kas ar hadeni, tā nedaudz gan piegrab. Tā gan piegrab un jā, kā jau rādījām, bez rūsām. Gaismas mērītājs tieši tā. Bet redzi, gaismas mērītājs, tomēr jaudas nebija, bet... 7,2 litru uz 100. 7,2 litru uz 100. 1700. Divlitrīgs benzīns. Jā. Divlitrīgs benzīns. Ar navigāciju. 1704 km nobraukt. Mēs vēl jābrauc ar kādu 100. Esam Latvijā. Es jau viņu aizbraukšu mājās. Tā kā jā, esam Latvijā, baigi forši. Ne, labs sajūts ir, ka tikām un viss ir baigi forši. Tagad tur gali izspiest. Beidzot. Jā. Vai tu, ka braukšu mājā? Labi, nevar teikt. Tur pīpi ieliksim. Tā kā jā, paldies skatītāji. Noteikti jau vēl iefilmēsim, vēl jātiek līdz placam ir. Kas ir? Nu nebrauc grāvī. Nu, Klaus. Kas tu savu telefonu klāt? Klau, jautājums. Cik degviela ir nepieciešama, lai izbrauktu Vāciju tur papakaļ? Cik prasīja bembīts? 2 bāks. Tu domā, mēs tiksim līdz tukumam? 20 km rādās. Lampiņi ir uz 0. Mēs esam... Es jau teicu, jā, lai tev. 7 minūšu braucienā, nu 5. Tiksim vai netiksim? Prognozes. Man nevajag piedzīvojums. Pietikās? Kurš tam uz to degvielu atvedīs? Kaut ko izdomāsim, mēs esam pie mājām. Jā. Pēc stundas. Bet labi, ka benzīns, ne? Kā tas ir labi? No dīzelim jau būs sliktāk, kad beidzās degvielu, ne? Nu jā, bet benzīnam, ka beidzās, viņš uzreiz beidzās, tu nevar ar 0 nobraukt tur kaut ko. Tā ir, jā. Nu jā. 16 km rādās. Tu teici, ka 10. Pēdējais līkums. Palielam. Būs labi, ne, Kalvīt? Rakskais pēdējais līkums, un tad mēs pa kalnu lejā ripojam. Un uzreiz tankšteli vajag uzpildīties. Viņam ir rotoši. Bet ripojam. Domā, ripojot acīs, bet līkums. Vajag jau ielikt ātrumā. Droši domā būs? Nē, es teicu, neko nedara. Cena vai nedzenām? Nedzenām. Nedzenām. Labi. Gaida, protams, bet es tev teicu, ka mēs tiksim, tad mēs tiksim. Es taču tev teicu. Šito vēl apcīsim tūlītās, nē? Ko viņš te vēlkās? Ko? Kalvīt? Būs labi, nē? Viss neitrāli atkal tā, kā tu gribēji. Jā. Man šito vēl jātiek vēl 50 km. Bet reko aplis te ir. Es taču tev teicu. Pie beigas līdz turienai un tad es dabūšu. 15 km, 16. Mēs vēl varam aizbraukt vēlreiz līdz Vaskiem. Tev jau būs jābrauc vēl papagaļ. Tā kā jā, esam pie tukuma. 18 km. Kā Klaus minēja, 2 bākas no Vācijas. 1826 km tik noripot. Mēs jau sarēķinās visus katru mašīnu, cik izmaksā vispār aizbraukt pakaļ. Protams. Saliksim interesanti. Tā kā jā, iebrauksim tūlītās uzpildīsimies, iebrauksim placī un esam tikuši galā. Piedzīvojums palielam ir jau beidzies. Tik cerams, ka degviela nebeigsies nekā.
Paldies, ka skatījies un sekojiet līdz mūsu piedzīvojumiem. Ja vēl neesi redzējis iepriekšējās sērijas, tad tās var atrast mūsu YouTube kanālā. Un ieraksti komentārā, kā tev patika šāds kontents un ko gribētu vēl redzēt no mums. Un uz tikšanos jau nākamajos piedzīvojumos. Atā!